Re! Viss ēters ir te! 17. februārī balva Kilograms kultūras tiks pasniegta 2022. Gada labākajiem 10 kategorijās. Šodien plašāk iepazīstinām ar kategorijām pārsteigums un starts. Ļoti gribētos, ka par pirmo finālistu šajā kategorijā pārsteigums varētu runāt pagātnes formā un ielikt to plauktiņā kā vēstures laika zīme. Diemžēl, karš Ukrainā aizvien ir aktualitāte. Tā ir ikdiena, pie kā negribas un nedrīkst pierast. Un šis plakāts ar Putina attainojumu pretī Krievijas vēstniecībai un pirms tam arī uz žurnāla ir Vāka, ir viens no finālistiem. Kriš Salmans, kultūrdevā, teica, es esmu mākslinieks, bet šis nav mākslas darbs, šis ir vienkārši bļāviens. Un mēs piebalsojam un arī mūsu vērtētāji piebalso, ka arī pārsteigums. Otrs pārsteidzošais notikums Meža parka lielajā estrādē pulcēja lielus un mazus, nesot īpašu dejas un dziesmas spēka vilni. 2. augusta vakari veidoja skaistu ceļu uz lielajiem svētkiem, kad vairāk kā 6000 dalībnieku koncertu uzvedumā dziesmu dejo, deja skan, vienojās neparastā formā, apvienojot deju un dziesmu, šupojoties laika šupolēs no pagātnes uz nākotni, no bērnības uz vecumdienām, no Latvijas uz citurieni. Trešais pārsteigums ir filma – mitoloģiskais trillers Upurga. Šī misteriskā burvība, šī šķietami nemanāmā balansēšana starp realitāti un pilnīgi citādu matēriju tā savažo, tā uzbūra tevī citādu sajūtu un, acīm redzot, tik tiešām no tās tik viegli izpīties, nemaz laukā nevar. 2022. Gadā tika izveidotas divas jaunas kategorijas – popkultūra un starts. Un tieši kategorijā starts visi trīs finālisti ir saistīti ar mūziku. Pirmā ir dziedātāja Paula Saija. Viņu uz skatuves izveda maestro Raimonds Pauls. Un, kā mēs zinām, daudzu gadu garumā, tad maestro kvalitātes zīme ir bijis labs pamats daudziem, jo daudziem vēlāk atzītiem dziedātājiem. Un tā tas iespējams būs arī Paulai Saijai, kura jau pērn ieguva arī trešo vietu konkursā Rīga Jazz Stage. Spilgti kultūras pasaulē startējuši Rīgas Doma kora skolas mūzikla nodaļas audzēkņi. Rīgas Doma kora skolas jaunieši spēra pārdrošu soli un savā diploma eksāmenā izvēlējās iestudēt pilnu apjomu mūziklu Kārļa Lāča Pūt vējus. To iedzīvināja jauni, pavisam jauni dziedātāji un šķiet viņi ar tādu jaunības maksimālismu un enerģiju pierāda, ka jā, Latvijā mūzikliem var būt nākotne. Un trešais finālists ir džeza pianists un komponists Matīs Žilinskis. Viņš nāk no leģendāras mūziķu dzimtas, bet sevi piesaka gan individuāli un personīgi ar debijas albumu Bērnības atmiņas. Balsojums par Kilogramu kultūras labākajiem ritēs līdz 1. februāra pusnaktī. Anete Lesīte, Dainis Lācis un Armunds Pavlovskis Latvijas televīzija.